Sākam valsts sekretāra sanāksmi. Tad, kā vienmēr, viss steidzamos jautājumus, kas piesakām uz nākamās valdības otrdienas sēdi, lūdzu, tad vai nu tērzētavā sanāksmes laikā, vai nu līdz 2012. Nosūtot uz valsts kancelēju e-pastā. Bet mums nav tērzētā. Es Inesei uzrakstīju arī jau individuāli e-pasti, jo man nav kur ierakstīt tērzi. Tad nebūs steidzami ne projekti. Nu. Tas ir tāda nodoma. Ne, bet nu, tad droši piesakām e-pastos, es varētu atvērt to steidzamo jautājumu, tas sarakst, vienkārši laiks patērējās. Man ļoti patīk tas, ka mēs tā efektīvi, kamēr mēs par citiem jautājumiem diskutējam, jūs tur visi īsti pierakstat savus jautājumus, bet nu, var šoreiz izdarīt izņēmumu, ja kāds grib mutiski kaut ko īpaši pieteikt. Ingu, tu esi nopūties. Es jau aizrakstīju Inesēju individuāli, bet mums ir viens līdzekļu neparedzētiem gadījumiem, vienreizējiem 500 eiro pabalstam NVA trūkst naudu, mums būtu vēlams tiešām otrdien pieņemt to rīkojumu. Viņš ir iesniegts jau sen, bet... Ronberga kungs, lūdzu. Es arī gribu nodot ziņu Inesei un jums, kad mums būs viens steidzams informatīvais ziņojums par atbalstiem lauksaimniekiem, kur Finanšu ministrija šodien mums iedos atzinumu, un tad būs saskaņot šis. Bet viņš ir tāpā iesniegts. Paldies. Tā, Jānis. Es nezinu, kā, cik mums ir Raiva, tur ātri viss īstenosim, bet nu, man ir jauna poligona izveides ziņojums varētu būt. Vai nu 21. vai nu, es nezinu, kā tad. Tā, vēl kāds grib klātienē ko pieteikt? Nē, tad pārējie, jā, e-pastas un tērzētāju. Tad pārējiem izskatāmiem tiesību aktu projektiem, tāds mums šodien ir viens noteikuma projekts, noteikuma par informācijas aktualizēšanas prasībām. Kopīgajā klienta izpētes rīkā un kopīgā klienta izpētes rīka pakalpojums sniedzē licencēšanu uzraudzību Finanšu ministriju. Lūdzu, tad Ieva vārds tev. Jā, labrīt. Es lūgšu kolēģi Dinu Busi noziņot par noteikumu projektu. Viņš ir saskaņots ar visiem, izņemot ar Latvijas Finanšu nozares asociāciju, kura būtība ir iebilduma būtība saistīta ar to, ka viņi vēlās noteikt atšķirīgu ikdējās nodevas apmēru. Paldies. Jā, kā jau minēja Ieva Braunfelde, tad šis ministru kabineta noteikuma projekts ir saskaņots ar visām iesaistītajām institūcijām, ar Datu valsts inspekciju, ekonomikas ministriju, finanšu izlūkošanas dienestu, kultūras ministriju, Latvijas apdrošinātāju asociāciju, Latvijas banku, zvērinātu notāru padomu, tieslietu ministriju, valsts kancelēju, finanšu un kapitāla tirgus komisiju, Latvijas darba devēja konfederāciju, Zvērinātu advokātu padomu, Zvērinātu revidentu asociāciju, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Mēs esam arī ministru kabineta noteikumu sagatavošanā ņēmuši vērā izteikto iebildumu no iekšlietu ministrijas. Un šobrīd tas strīdīgais ministru kabineta noteikuma punkts, par kuru izteica iebildumu iekšlietu ministrija, ir svītrots. Tātad vienīgais, kas mums ir palicis, ir šis te ikgadējās valsts nodevas apmērs par kopīgā klienta izpētes rīka šo te darbināšanu, un līdz ar to mums Latvijas Finanšu nozares asociācija vēlās uz pusi samazināt šo te viena no klientu izpētes rīka veida licences igadējo šo te maksu. Ir divi veidi, ir kopīgais atvērtais klienta izpētes rīks, kuram ir 10 000 šī te igadējā licences maksa, un ir kopīgais slēgtais klienta izpētes rīks, kuram ir plānota igadējā licences maksa 5 000 eiro. Un šobrīd Latvijas Finanšu nozares asociācija vēlas samazināt šo te 5 000 eiro tikai vienam klientu izpētes rīka veidam uz 2500. Finanšu ministrijas ieskatā mums ir jābūt nedaudz, teiksim tā, proporcionālām un salīdzināmām prasībām,
gan vienam klienta izpētes rīka veidam, gan otram. Un patiesībā ir tā, ka slēgtos klienta izpētes rīkus veidos pašas kredīti iestādes, bet savukārt atvērto klienta izpētes rīku veidos lielāks un plašāks šis te loks, balstoties uz ārpakalpojumu, sniedzēju, sniegto pakalpojumu. Tādēļ mēs aicinām tomēr saglabāt šo te licences maksu, kāda ir piedāvāta no Finanšu ministrijas puses. Paldies. Jā, paldies. Vai mums ir kāds klātesošs no Finanšu nozares asociācijas, kur ir izteikusi iebildums? Es skatos sarakstā, kas man ir uz ekrāna, neredzu, laikam arī nav, jā? Ko tad, kolēģi, ja iebildumu uzturētāji mums nav pieteikušies, tad uzskatām, ka projekts ir saskaņots un virsam tālāk. Paldies. Tā, tad virzamies uz priekšu informatīvie jautājumi. 2.1 starp rezultātu un secinājumu par grāmatvedības risinājumiem un procesiem Finanšu ministrija valsts kases, es saprotu, būs īsa prezentācija, informācija, tad redzu Anitu Kalniņu no Valsts kases. Lūdzu. Jā, paldies, labrīt. Nošērošu tad savu ekrānu. Jā, labrīt, tad esam pieteikušies pastāstīt, kas notiek šobrīd projektā, cik tālu mēs esam, kas ir šie starprezultāti un secinājumi, ko esam ieguvuši gan no šī te apjomīgā iekšējā audita darba, gan no dažādām datu analīzēm, ko esam veikuši. Tad, ja skatās, kāds bija šobrīd, tad no gada sākuma sākās šis projekts un viņš ies līdz gada beigām, bet kas ir izdarīts šobrīd, tad ir izdarīts tas, kad mēs tiešām esam īstenojuši, es teiktu, uz datiem balstīt analīzi, tad tas bija arī tāds mācīšanās, es teiktu, visiem resoriem par to, kā to darīt, kā izgūt pirmdatus no sistēmām, kā strādāt ar liela apjoma datiem, tā darīt šī te metode palīdzēja paskatīties nevis subjektīvi uz katru no resoriem, bet jau padziļināti uz datiem balstīt. Otra lieta, kas tika darīta, arī tika īstenots padziļināts intervijas ar resoriem. Šis mērķis šīm intervijām atkal ir tāds, lai mēs neesam viegliprātīgi sakot kaut kādas lietas, kas ir vieglāk vai grūtāk, bet mēs atkal jau padziļināti esam paskatījušies, ko reāli var izdarīt, ko nevar izdarīt arī šajā centralizācijas virzienā. Tāpat ņemot vērā pieredzi no iepriekšējiem pētījumiem, kas ir bijuši nu jau 15 gadu ritējumā par šo tēmu, par to, ka vienmēr tiek apšaubīta arī šī te informācija, kas par resoru ir savākta un par to, cik ir šī kvalitāte tam visam. Tad pēc mūsu iniciatīvas arī inicējām iekšēju auditu darbu šajā jomā un iekšējais audits arī daudz mums palīdzēja tādā jomā, ka tātad visus šos datus, kas tika sniegti no resoriem, arī skatījās līdz iekšējais audits un sniedz savas konsultācijas un savu pienesumu. Vēl kā mums liels partners ir šajā visā projektā ir PricewaterhouseCoopers, tehniska atbalsta instrumenta projektā, arī mums regulāri ar Eiropas komisiju ir saziņa, kurai ļoti interesē, kā valstī šajā virzienā iet. Un tad to, ko veicām visu šo te datu apstrādu un analīzi kopā ar PricewaterhouseCoopers. Ja skatās par datu kopu, ko mēs esam ieguvuši, tad no 100 zemāk ir ieguvuši, šī kopa ir pietiekami reprezentabla, protams, vienmēr nevar iegūt par visu, bet viņa ir tik reprezentabla, lai noteikti varētu izdarīt vismaz indikācijas un šos secinājumus, kā tad mums izskatās dažādi finanšu grāmatvedības procesi un arī šīs tad digitālās lietas, kā ir gājušas uz priekšu katrā no resoriem. Tas, kad mēs nācām pirms 3-4 mēnešiem uz valsts sekretāru sanāksmi, tad vairāk šie bija, kas ir kreisajā pusē nosaukti, vairāk bija kā saukļi, bet šis mērķis bija šiem saukļiem
paskatīties dziļāk un parādīt, kā tas izskatās caur datiem un secinājumiem un saprast, ko mēs visi kopīgi varam ņemt vērā uz nākotnē uz priekšu. Attiecīgi šīs centralizācijas iespējas bija kā apgalvojumi, pa kuriem mēs gribējām saprast, vai tā ir un vai mēs varbūt arī kļūdamies. Un šobrīd tad par katru no šiem es labprāt izstāstīšu, kādi mums ir šobrīd šie te secinājumi. Tad pirmais mums ir, kas bija šis apgalvojums par to, cik viegli, ja mums ir decentralizēta pieeja, cik viegli ir un cik ātri tas notiek, ka ja katram resoram ir jāievieš jauninājums sistēmās. Un šobrīd šis tipiskais jauninājums, kas mums ir bijis, ir tātad ērēķina ieviešana, kur, ja mēs skatāmies, tad jau 2019. gada direktīva paredz to, kad valsts pārvaldē ir jāspēj pieņemt ērēķins, tad ja kāds no uzņēmumiem gribētu iesniegt ērēķinu mašīnu lasāmā formā, tad vēlreiz ērēķins par mājā ir tad, lai būtu vienota sapratne, nav e-pastā, nav PDF-ā, šis ir mašīnu lasāmā formā, kuru tālāk tad mēs varam apstrādāt jau un veidot dažādas jau robotizācijas nākotnes un arī principā apstrādāt dažādiem nodokļu vajadzībām un visu pārējo. Tad šobrīd, ja mēs skatāmies uz šo brīdi pēc datiem, ērēķinu ieviešana valsts pārvaldē nav veikusies sekmīgi, šeit ir šobrīd arī tas procents parādīts, cik mums ir aizgājis 13%, kas ir mazs skaits iestāžu. Šobrīd, nu, ja no tām iestādēm lielākais, kas sastāda, ir mūsu klienti, kam mēs esam ieviešuši, gan ka mēs saņemam ērēķinus, gan ka mēs izrakstam ērēķinus, bet nu, tātad tas secinājums vēlreiz nav tā kā, es domāju, šobrīd jāuztver kā pārmetums, ka kaut kas nav ieviests, bet vairāk kā atziņa par to, cik būtiski ir, kad ja mums ir vienots risinājums, mēs to vienreiz ieviešam un mēs to daram visi vienoti, nevis katrs atsevišķi. Arī šobrīd ejot intervijās jau arī ar resoriem, mēs redzam, ka arī resori saka, nu jā, mums šim nav laika, mums šim nav kompetences, mēs nezinām, kā to darīt. Attiecīgi, nu, atkal tas cilvēku skaits, kas, lai šādu lietu ieviestu, arī cilvēku skaits, ne tikai izmaksu skaits, nu, kas ir sistēmas, ir uzreiz decentralizētā variantā daudz lielāks nekā centralizētā variantā. Ja mēs skatāmies uz priekšu, es noteikti būs jauninājumi arvien vairāk un vairāk, ja mēs skatāmies privātais sektors iet uz robotizācijas lietām, tad atkal, ja mēs robotizāciju ieviesīsim katrs savā risinājumā, tad atkal cik ātri tas viss aizies un protams, tā būs, ko mēs, protams, arī apzināmies, ka resoriem savas biznesa prioritātes ļoti bieži ir daudz augstāk nekā dažādas, varbūt šīs te atbalsta funkciju prioritātes. Līdz ar to arī strateģiski, protams, resori risina tas, kas ir daudz, daudz būtiskāks viņiem aktuāls tieši šobrīd nu, savā biznesā. Tad šis ir šis pirmais secinājums par to, cik viegli ir ieviest jauninājums. Otrais secinājums par to, kā mums iet ar bezpapīra grāmatvedību, un šeit būs divas indikācijas un parādīšu šobrīd kā kopsavilkumu, bet tātad mums arī mēs visi jau vairākus gadus ejam uz to un sakam, ka mēs ejam uz bezpapīra grāmatvedību, īpaši arī vēl visā Covid ietekmē, bet tomēr vēl joprojām redzam, kad, no, tā pavisam vienkāršot šobrīd jau no līguma aspekta skatoties, tur, kur ir tātad grāmatvedībai nepieciešama arī šie līguma, lai šos grāmatvedības veiktu, aptuveni piekdaļa vidēji par resoriem vēl ir papīra formātā, un digitalizācijas līmenis, ja mēs skatāmies arī, tur mums ļoti detalizēti varam redzēt cauri visiem resoriem un visiem veidiem, līdz iestāžu līmeniem, līdz transakcijām, attiecīgi šis ir ļoti atšķirīgi, ir resori, kur šie 20% vietā ir viens un divi un vēl mazāk, un savukārt ir, kur ir nu, tiešām vēl liels tas procents. Attiecīgi atkal šis secinājums par to, ja mēs ejam atkal vienot, un mēs saprotam, ka mēs gribam kādu jomu aiziet no papīra uz elektronisko, izdarot to vienā reizē, mēs iegūstam par visu perimetru šo efektu, nevis tikai, piemēram, mēs uz saviem 12 klientiem esošajiem.
Otrs vizualizācija, kas raksturo šo bezpapīra grāmatvedību, ir arī mēs tātad esam apkopojuši to, kā šobrīd, nu, pat cik arī jūs redzat arī šajā slaidā, no 149 iestādēm 140 ir Horizons, tad pietiekam atkal reprezentabli kopu, lai paskatītos, ko īsti tad no Horizona katrs izmanto, un tas lielā mērā arī raksturo, ar kādu tempu ir iet šajā digitalizācijas virzienā. Jo šeit, nu, kā piemērs, tad ir, piemēram, atvaļinājuma pieteikumi. Ja mums ir no 149 iestādēm, tad mēs redzam, ka 97 iestādēs tas tiek pieteikt elektroniski, tad ir ieviesti šie risinājumi, šie moduļi. Savukārt ir vēl lielā skaitā, kurā tas notiek, nu jau nu vēl joprojām ar manuālām un laika resursu ieguldījumu lielāku. Tad, ja mēs atkal, protams, tas ir atkal saistīts ar to, kāda ir bijusi gan resursu pieejamība resorā un ar savām prioritātēm, bet ja mēs ejam vienoti, tad mums ir, nu, mēs principā šādas moduļas ieviešot, dabujam efektu daudz lielāku un uzreiz par visu valsti. Un arī šeit ir īsa indikācija un parādīts, mēs sakam, ka mums visiem daudziem ir Horizons, bet mēs redzam, ka arī šis Horizon versiju skaits, kas ir mazliet labajā pusē, apakšā pusē, tad arī šis mums ir atšķirīgs, un arī šeit, nu, uzreiz, protams, nu, ir, piemēram, versijas, vecākās versijās, kurās, piemēram, ērēķins pat nevar, nu, tā kā nevar vispārībā ievies. Līdz ar to arī šis ir stāsts par to, ka, ja mēs ejam uz vienādām versijām, tad tas ir izdarāms vienkāršāk. Par nākamais secinājums, par ko mēs gribējām padziļināt redzēt, kā tad iet ar grāmatvedības datu izmantošanu. Tātad viens ir tātad gada pārskata un viss pārējais, bet skaidrs, ka to, ko dara privātais sektors izmanto grāmatvedības pirmdatus, lai veidot jau šīs analītikas un redzētu jau padziļināt savus izdevumus dažādās griezumos, dažādās dimensijās, veidotu vizualizācijas, ietu caur mobīliem telefoniem, ikdienā redzēt nepārtraukti, kas veidoja šī, nu, šī, caur šīm vizualizācijām, kā izskatās mani iestādi, kā izskatās mans resurs. Tad, ja mēs skatāmies no šī pirmā grafika, tad tas, kā mums ir šobrīd valsts pārvaldē, mums lielā mērā tas ir balstīts uz manuāliem datu pieprasījumiem un periodiski veidojot šīs te analītikas atskaits, tātad mūsu finansisti veido šīs pie paprasa grāmatvežiem, paņem no grāmatvedības datiem un, nu, tad jau nu, uz konkrētu pieprasījumu un izveido šo atskaiti. Ja skatās, ir ļoti, ļoti maz skaits no iestādēm, kuras šobrīd ir aizgājuši uz to, ka viņiem jau veidojas dažādas rezultatīvo rādītāju, vizualizācijas pret finanšu datiem, tāpatām dažādas atskaitas, kas jau ir par biznesa jomām pret grāmatvedības datiem, tad nu, tam ir noteikti vēl augsts potenciāls. Un tas, kas vēl ir, ja mēs skatāmies labajā pusē par to, kādi tad ir rīki ieviesti, tad lielākā daļa, protams, to dara Microsoft Office, ko to var arī šobrīd redzēt. Es domāju, ka tas procents ir lielāks, nu, tas skaits ir lielāks šeit, bet nu, ir 85 iestādes pārliecinoši parādījušas, ka visam tam, lai šos analītikas veiktu, tiek izmantots Microsoft Office, ir, nu, tālāk ir MicroStrategy, JEDOXi, bet nu, tie ir jau ļoti, ļoti mazā skaitā, ja skatās no visas kopas. Un tas, kas vēl raksturo to, kā mēs spējam izmantot grāmatvedības pirmdatus, ir tas, šis apakšējais grafiks, kurš tad parāda, kad iestādē izmantotās finanšu grāmatvedības informācijas sistēma integrācija ar budžeta plānošanas un izpildes kontrolas risinājumiem, tad vai nu nav, vai nu nav informācijas, nu, ticu, kad arī nav informācijas, arī tur, diemžēl, nav, jo tad šos pirmdatus neizmanto, un tad ir nu, liels laika patēriņš, lai viņus grāmatvedus sagatavot, finansisti paņemt un nav šī te automatizācija nodrošināt. Šis ir vēl viens piemērs, ko
Ja mēs ejam uz centralizētu variantu, mēs visas iemācāmies veidot šos, izmantot šos pirmdatus, mēs viņus varam izgūt, mēs viņus varam izmantot un iet uz priekšu. Jo, protams, katram atsevišķi to šobrīd iemācīties, izdarīt, nu, ir droši vien daudz komplicētāk. Tas, kas savukārt raksturo, ko tad iestāžu vadītāji, šis bija iestāžu vadītājiem jautājums, par to, ko viņi redzētu, kad horizontāli pa valsti būtu jāanalizē jau daudz padziļinātāk un no šiem pirmdatiem, tad šis ir tas tops, kurā ir ielikti, kas ir tās tēmas. Šeit gan jāsaka, ka te mēs redzējām, ka nevienmēr iekšējais audits aiziet pie iestādes vadītāja, bet paprast finansistam, tas bija arī mūsu gadījums, kur finansists teica, ne, mums neko nevajag ar domu un droši vien sajūtu to, ja es tur ielikšu, ka kaut ko vajag, tad man būs pēc tam darba, nu, kaut kas jādara. Līdz ar to, aizējot atkal pie, tad es uzreiz teicu, nu nē, mums tas noteikti, mūsu anketātas viss nav pareizi parādīts, tad aiziet pie iestādes vadītājs, principā, pa ļoti, ļoti lielu daļu no šiem atzīmēja, ka viņuprāt tā ir noteikti lieta, kas ir jātara un jāiet uz priekšu. Tad, nu, kopsavilkumā šeit redzam, protams, par IT ir viena no lietām, ko bija jau liels vairums parāda, ka ir jāiet uz to, ka mēs sākam redzēt caur datiem šo te izmaksu patēriņu. Jā, bet, nu, vienāk sakot, ir tātad vēl nav attīstīts ne šī automatizācija, ka mēs tos varam iegūt, ne, un arī liels laika patēriņš, ja mēs šobrīd to gribētu, tas viss būtu manuāli, kā arī mēs šobrīd to darām. Jau šogad, piemēram, varam anketas, mēs visi pildījām caur dokumentu vadības sistēmā saņemtiem Word un Excel pieprasījumiem. Tad nākamais, ja mēs šīs apgalvojumus, ko mēs gribējām paskatīties un redzēt, ir tas, ka ja mēs ejam uz centralizētu variantu, tad mēs varam jau daudz efektīvāk balansēt slodzes un redzēt, kā notiek tad arī nu, tad šo slodžu rezultātā no administratīva rakstura darbībām, kā mēs aizējam uz darbībām, kur ir augstāk pievienotā vērtība. Tad no šiem pirmdatiem mēs par katru no resoriem redzam dinamiku par 21. Gadu, kā tad ir šīs transakciju laiks skaits bijis. Un šeit ir piemērs par diviem resoriem, kad, nu, protams, ir vienmēr visiem līdzīgi šie pīķi, bet vienalga ir potenciāls, kur jūs redzat pēc grafika. Tad viens resors ir zilais, viens resors ir rozā krāsā. Un šeit redz, kad, nu, kad atkal, ja mēs sākam skatīties, kas ir tās lietas, ko mēs varam balansēt, tad, protams, uz apjomu mēs to varam daudz vieglāk darīt, jo katrs resurs atsevišķi šo, nu, ir daudz ierobežotāks iespējas to darīt. Otra lieta, ko no šiem datiem ar šiem dinamikām var ļoti labi strādāt un ko mēs jau šobrīd strādājam savā resorā, ir tas, ka tur, kur ir šie pīķi un tur, kur mēs redzam, ka šie pīķi ir saistīti ar manuālām darbībām, mēs tātad sistemātiski uzreiz šos pīķus varam skatīties, kā mēs viņus varam mazināt un kur ir tās neefektivitātes un tādā veidā iegūt daudz lielāku efektu. Atkal tātad samazinot šo pīķi ar šīm manuālām darbībām, mēs koncentrējamies nevis uz mazākām lietām, bet uz lielākām lietām un tādā veidā atkal sistemātiski, nu, to var nest arī tālāk. Tas, kas vēl, tad ir šeit ir kreisajā pusē iegūstot šos te pirmdatus, te gan arī ir piezīme, kur vēl šie dati nav līdz galam pilnīgi, jo vienkārši ir atkal ir resori, kur ir šies dati. Nu, piemēram, labklājības ministrijai, kur bija ļoti atsaucīgi visā audita laikā un visā pārējā, bet, piemēram, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai, kur ir pilnīgi citas datu struktūras, pilnīgi viss tas ir citādāk, ir ļoti grūti to šobrīd salīdzināt. Līdz ar to, pieņemsim šeit ļoti būtiski iestādi, kā labklājības ministrijai iztrūks pie datiem. Bet vienalga, tā ir indikācija, kas savukārt parāda šos apjomus, parāda par to, ar ko būtu jārēķinās šajā te centralizācijas virzienā
Un tātad nu, arī šeit šie dati mums noteikti noder ne tikai šobrīd priekš analīzes, bet arī jau turpmākajām darbībām, kur jau mēs te varētu iet jau detalizētāk jau par katru resoru un skatīties, ko no tā varam secināt. Nākamā lieta, par ko ir būtiski runāt, kad tātad, ja mēs gribam veidot šīs te vienotās datu analītikas, tad mums šobrīd šo apgrūtina arī tas, kad ir šī te dažādā prakse, kā katrs no resoriem ir izmantojis tās atsimās šīs vadības grāmatvedības dimensijas un dažādas šīs padziļinātās EKK iespējas un projektu kodu iespējas un struktūru vienību kodu iespējas sistēmās. Šeit labajā pusē ir parādīts pēc datiem to, cik daudz vispār kā katrs resors to ir šobrīd praksē īstenojas, kā es vienmēr saku, te nav viena vai pareizā varianta vai nepareizā varianta, bet tas secinājums ir tāds, ka, ja mums tas ir tik dažādi, tad, protams, atkal iegūt vienot analītiku ir ļoti komplicēti. Un kreisajā pusē ir pavisam vienkārši piemērs, lai nebūtu kādi tā kā, sensitīvas lietas, Tad pieņemsim, ja mēs gribam par apsardzi iegūt datus uzreiz, nevis tā, ka caur pieprasījumiem un katram grāmatadim jāizvelk tas ārā, bet uzreiz mēs gribētu redzēt, mēs to nevaram ieraudzīt, jo mums ir, tad, ja mēs skatāmies EKK kodiņus, katram no resoriem viņš ir šobrīd dažādi izmantots, Un vēl ir resori, kuriem tas var būt pie vadības uzskaits kodiem, vēl mēs redzam apsardzi pie projektu kodiem, nē, bet arī pie projektu kodiem nevienmēr ir projekti. Līdz ar to šeit arī būtu noteikti darbs sistematizācijā un atkal par tām topa pozīcijām, par ko mums ir ļoti svarīgi iegūt valstī vienotas dabas, par tām sistemātiski būtu jāiet cauri un jāvienādo, kā mēs to atspoguļojam katrs. Otra lieta, ko mēs arī secinām, skatoties jau šīs te visas vadības dimensijas vai kā kalni, ir arī, kad ir lietas, kuras arī vēsturiski, mēs paši savā iestādē redzot caur šiem datiem, redzam, ka ir kaut kāds vēsturiski lietas, ko mēs esam finansists ir prasījis un licis, tādu dimensiju, bet pēc gadiem to nemaz neizmanto, bet tajā pašā laikā grāmatvedis to turpina likt, bet to neizmanto tālāk analīzē un attiecīgi. Tad pārskatīšana un šī klasifikācija iekšienē arī ir ļoti, ļoti svarīga. Jā. Un, protams, atkal, lai šo visu aprēķinātu un visu veiktu, pēc tam finansists ir tas, kurš to dara, un tur ir ļoti liels laika patēriņš. Šie bija galvenie par šiem pirmajiem četriem, tas, ko es nepieminēju, kas ir vēl, protams, kopsavilkumā, kas ir nemainīgi, bet šeit nu, mums nav kaut kāds ļoti uz datiem balstīts, bet nu, centralizētajā gadījumā tad arī šis jautājums ar valsts kontrolas auditoriem tiek risināti centralizēti. Protams, atkal skatoties no tādas valsts puses, tas ir daudz efektīvāk un arī tā kā, kad ir viena puse pusē, nevis ir daudz šīs te komunikācijas. Īsi ieskicējot par tuvākajiem soļiem, tad šī bija vairākā prezentācija, kurā parādīt indikācijas par to, kas mums šobrīd tad par grāmatvedību valstī caur resoriem ir pirmie secinājumi. Tālāk mēs visu vasaru strādājam vēl pie tā, ko īsti tad kā precīzi būtu šis centralizācijas apjoms, kāda būtu konkrēti šie pakalpojumi, kāda būtu šī te ceļa karte uz tuvākajos gados un tālākajos gados šajā centralizācijas variantā, kur ir kaut kādi ierobežojumi pamatoti, kuros nav iespējama šī centralizācija, bet un tad mēs, tad jau kā jūs esmu minējusi, mēs uz septembri, oktobri plānojam atkal ar katru resoru, jo tāpat kā šogad šajā pavasarī un vasaras sākumā, izrunāt, kā mēs redzam katru resoru, un tad ir tad uz decembri, cerams, arī ar ļoti lielām saskaņošanām, mēs gribam virzīt šo te ministru kabinetu lēmumu par centralizāciju. Tas bija no manas puses viss, diemžēl neredzu nevienu jautājumu, es varbūt tad varu noņemt.
Paldies. Tad valsts kasai jautājumi, tad mums rokas ir klātienē. Tad ārlietu ministri Andris, tad Raivis, tad Jānis, lūdzu Andri. Paldies. Nē, nu, ļoti, ļoti paldies. Man kolēģi ir teica, ka ļoti laba sadarbība un tā, un viss tur smuki sarakstīts. Es tīri praktiski mēģinu saprast tagad jūs... Jūs sākat iepirkumi nākamā gada sākumā, tur bija tajā tabuliņā ierakstīti, un kas tur šī gada beigās tās normatīvo aktu grozījumi un centralizācijas, visi tās procesa centralizācija, nu ne visu dažu es pieņemu. Ir kaut kāds tā doma, kaut kādu kopējo IT iepirkumu, tad visus tos procesus piedzen pēc viena šnitas, kur nu var, un tad katrs pats mokās tālāk tam savam karaizenam, vai nu kā tas domāts ir, es mēģinu saprast, jo man jau nekāds budžets nav uz nākošo gadu nekādam iepirkumam tur tādam attiecīgi. Tur kopējies, pirms mēs ejam tālāk, varbūt tad Anita var īsi arī par šo tad izstāstīt to stāstu. Jā, es varu izstāstīt tas, kas mums arī šobrīd norit projektā, tātad tiek izskatīts divi varianti. Viens variants ir, kad divi scenāriji, tādi būtiskākie, bet vēl tur ir apakšscenāriji. Bet pirmām scenārijam ir tas, ka iet uz jaunu risinājumu, tur ir daudz plusi, bet ir ļoti daudz arī mīnusi. Un otrs scenārijs, kas tiek iets, ir principā un skatīts, ka īstermiņā notiek šo Horizon centralizāciju uz vienu. Un tad šajā scenārijā par to, ko es minēju otro scenāriju, tad tur jau tas iepirkuma priekšmets, tad ir principā par to, ka nu, šie Horizoni tiek pārmesti uz vienu. Šeit, protams, nianses un vēl par to, kuru scenāriju tas to ar skaitļiem un iegūmiem noteikti rādīsim jau tad uz septembri, oktobri, pie kā šobrīd strādā PricewaterhouseCoopers, lai tiešām šīs izmaksas aprēķinātu un saliktu, ko tas praktiski nozīmē, atbildot uz jūsu jautājumu. Nu, tad tāpat tas būtu centralizēts iepirkums un tas, ko es vēl noteikti gribu uzsvērt, ko mēs rēķinamies, kad mums ir svarīgi parādīt arī tās izmaksas, kas rodas resoru pusē, jo skaidrs, ka jums arī tās ir izmaksas, lai arī piedalītos vispār tajā visā, un tā skaita arī cilvēku laiks. Tas nav tikai nu, tā, ka no vienas puses var kaut ko pārņemt, vienmēr tā ir arī otra puse sadarbībā, un tam arī ir jāparādās šajā ministru kabinetā sniegtajā ziņojumā. Jā, paldies, tā ir Raivis, tad Jānis. Nu, labi, paldies. Nē, nu, vienīgais klausoties šo prezentāciju, man viss patīk, izņemot tas, ka jāsāk ar to standartizāciju. To mēs arī ar Anitu un kas vēl ar manim bija tikšanās, mēs runājam. Jo, ja nebūs standartizācija, tad arī tā pāiešana vienalga modelis 1 vai 2 nu, nenotiks. To pierādījusi ir arī mūsu iestādēs, kad ir notikušas šīs centralizācijas, jo katram atšķirīgi procesi un to, ko jūs smuku prezentācijā parādījāt, kad katrs uzskaita pēc kaut kāda sava EKK. Paldies. Jāni? Nu jā, es domāju, ka nu, kaut kādu sākt ar jaunu risinājumu, tas būtu neprāts, ja gribam iet uz kaut kādu, teiksim, vēl vienai veselību veidot, tad jā, jo nu, es šo procesu es izgāju, sapratu, kamēr nav dati sakārtoti esošie, dati nav sakārtoti esošā sistēmā, procesu nav pārskatīti, tikmēr sākt jaunu iepirkumu, nu, tas nozīmē, ka būs dīkstāves un visvairāk, nu, tur nekas nesanāks drīzāk. Otra lieta par, nu, tas, ko es redzu no tās prezentācijas, nu, jūs skaties visu laiku uz to grāmatvedību. Grāmatvedība, nu, vismaz manā resorā ir, teiksim, viena no gala produkts, dati nāk jau no iepircējiem, no infrastruktūras apsaimniekotājiem, un sākotnēji dati parādās plānošanā jau. Kodi un tam līdzīgi. Grāmatvedība ir tikai tas, kurš apkopo, un ja nav viss savilgts kopā no sākotnēm, kur tie dati ienāk, kā tie dati veidojas, tad nu, tur grāmatvedību, kā saka, var dzenāt viņus ar lielu vai mazu koku, tāpat tur nekas nebūs. Otra lieta, nu, tas, ko es redzu arī, tagad, lai pārietu tā sākotnējais, ir skaisti stāstīt par
par tur kā ietaupīsim kaut ko tai sākotnē posmā ir vajadzīgs šausmīgi personāls un tagad faktiski nu ar ko es saskaros, kad ir nepieciešams patiesībā tiem darbiniekiem uzlikt lielu sloci tagad, lai viņi visu pārietu no vienas sistēmas tos datus apkopot un jābūt ir daudz papildus patiesībā darba stundas vajadzīgas, lai to sistēmu sakārtotu, ko es arī šeit īsti neredzēju. Tā kā, un pēdējais, ko es neredzēju arī nu, par to drošību, es prasīju, es labprāt iesaistīšos, bet nu, tad aprēķināt, cik vai jūs esat gatavi uzturēt dienesta vajadzībām vidi, to es, man liekas, jau prasīju. Ja jūs to esat gatavi, es arī gatavs iesaistīties. Ja jūs to neesat gatavi, tad, nu, tad ir, man ir skaidra atbilde uz šo procesu. Bet nu, jums jābūt ir aprēķiniem, cik jums tas izmaksās un kā jūs to izdarīsiet. Ziņām beidz, paldies. Paldies, Jāni. Edmunda, lūdzu. Ja, nu, no manas puses, man tā situācija sekoša, nu, nenoliedzam, tur centralizācija ir liela plus, un ja šie iegūmi ir, tad ir jādara. Tā faktiskā situācija man ir šobrīd tāda, ka man liekas, ka grāmatvedība man, nu, tādā ziņā, tur cilvēki tiešām ļoti ilgi strādā, un, nu, šobrīd tas, ne, tā sistēma strādā kā pulkstenis, un tādā ziņā man nav problēmas ne ar kvalitāti, ne ar ko. Un tas to, ko mēs ar Anitu jau runājam, tā ka viņi nāca mūs intervēt, nu, teiksim tā, man interesē divas lietas. Mēs varam to centralizēt, bet, nu, pirmkārt, man jāsaprot, kas ir šī pakalpojuma kvalitātes standarts. Tas ir viens, un ko nodrošinās, jo mēs apzināmies to, ir, ka brīži, kad ļoti daudz, un parasti tas ir gada beigās, un tad tur melnu mutri jāstrādā, un tad tas jautājums, nu, varēs vai to nevarēs, vai vienkārši mūs pasūtīs kaut kur. Tas ir viens, un otrs, nu, tas parastais stāsts ir, nu, tomēr ir jāsaprot gan attiecībā uz cilvēku resursiem, gan uz finansēm, nu, kas ir iegūmi. Ja tur ir iegūmi, un tie iegūmi paliek man kā ministrē, es absolūti esmu par. Līdz ar to man ir svarīgi, ka man šobrīd procesos nav problēma. Ja man var skaidri pateikt, ka tie procesi būs bez problēmām un ar augstu kvalitātes standārtu, un man paliek pāri štata vietas un resursu, tad daram to. Viss. Nu, tā ir man vienkārši atbilde. Nu, nu, tā pavisam. Paldies. Vairāk neredzu. Ir, jā, lūdzu. Tad izēmas arī gribu sēstēt. Jā, es gribēju painteresēties, vai veicot šo te izpēti, jūs paralēli apskatat arī cilvēku resursu kapacitāciju. Jūs prezentācijā arī minējāt, ka, ja tas viss labi ieviešās, cilvēki, zinām, mērā ir jāpārprofilē uz augstākas pievienotās vērtības darbu, uz analītikas kapacitāti, vai jūs vienkārši darbojoties tālāk ar šiem procesiem, dosiet arī tādas laicīgas rekomendācijas, kas būtu tas prasmi portfelis, lai mēs arī teoretiski laicīgāk varam jau cilvēku sākt, tā teikt, mācīt vai meklēt klāt. Paldies. Tā, laikam vairāk nav neviens no kolēģiem, tad Anita lūdzu iespēja reflektēt. Par visiem. Jautājums vienkārši, es tā sapratu, ka tas ziņojums valdībā varētu būt šī gada beigās vai nākamā gada sākumā, ja? Tā? Jā, nu, izdarīto konceptuālo. Zīmē, ja tur kādas naudas ir vajadzīgas arī resoriem, es tā saprotu, ka tas būs centralizēti, ja nē, ja tas ir horizonts, tad droši vien jāiezīmē, jo ja man ir jādarbina un kaut kas jālīmē klāt vai jātais citādāk, tad man droši vien uz to 22. Gadu jāzina, cik man vajadzīgs ir, vai to jūs tā sakot centralizēt piegādāsit visiem. Anita, tad iespēja reaģēt uz visu dzirdēto. Jā, paldies par komentāriem. Centos pierakstīt, es atvainojos, ja es uzreiz kādu neatbildu, bet, un tad lūdzu atgādināt, ja es kādu neatbildu, bet tad, ja mēs piekrītot zemkopības ministrijas valsts sekretāram noteikti standartizāciju un par šo visu klasifikāciju un visu, tas ir viens no lielākajiem darbiem īstenībā visā tajā centralizācijas jomā, līdz ar to tas noteikti nav tā hopā, ātri, viegli pateikt, ka mēs kādu resoru varam tā, nezinu, mēnešu laikā pārņemt. Tas, kas ir labā ziņa par to, ka, ja mēs skatāmies, nu, kā mums ir ar šiem iepriekšējām 12 iestādēm, tad šobrīd šeit jau mums ir visi šie dati,
par to, kādas, kuram ir klasifikācijas, kas tur jau ir dziļumā līdz iestādes līmenim, līdz ar to mums jau mazs priekšdarbs salīdzinoši ir veikts un nāktu jau tad ar priekšlikumu par to, kā mēs to varam salāgot. Nu, tāds būtu tas, tā kā, tas ceļš, uz ko mēs redzam. Tieši tas arī bija viens no mērķiem, kāpēc mēs ņemam šos pirmdatus, lai mēs jau pie resora esam sagatavotāki un varam iet jau ar priekšlikumiem. Runājot par ekonomikas ministrijas valsts sekretāra komentāru par kvalitātes rādītājiem, arī pilnīgi piekrītu, un nu, kvalitātes rādītājiem pret šo te vienoto centralizēto grāmatvedību, šeit arī pēc ierosinājuma Presterhaus Kūperam būs vasaras otrajā pusē rudens sākumā, tāda kā kopīga darba grupa, kurā būs aicināti iestāžu vadītāji, finanšu jomas direktori, kuriem ir tas ļoti svarīgi, ka viņiem tātad ir šis viss, šis kvalitatīvi ar mērķi tātad noteikti, kas viņu prāt būtu tās būtiskākās kvalitātes prasības un KPI pret šo te centralizēto modeli. Redzam arī, kad dažādi praksi ir arī ārvalstu jomā, kādas ir šīs te kvalitātes mērījumi, ko uzliek šiem shared service centriem, un noteikti šādiem arī ir jābūt, jo citādāk šāds te centralizētais modelis var palikt tāds, nu kā teikt, paš, nu tāds, kad pats tikai darbojās, bet bez ārējiem stimulā un darīt to labāk un kvalitatīvāk. Atbildot uz izglītības ministrijas valsts sekretārs komentāru par prasmēm, paldies par šo, mēs īstenībā, man šī ir arī viena no jomām, kur mani uztrauc, saku godīgi uztrauc, pirmkārt tas uztrauc tāpēc, kad arī ir, ja mēs skatāmies uz grāmatvežiem kā uz profesiju un arī valsts pārvaldē strādājošiem, tad liela daļa ir, arī šī pirmspensija vecuma, ka šīs reformas rezultātā var izvēlēties aiziet no darbu. Otra daļa ir arī tāda, kad, nu, kad šīs prasmes un vēlme visticamāk arī iespējams nav tik aktīva apgūt kaut ko jaunu, bet vienalga es uzskatu, ka mēs varam iet uz šo centralizācijas variantu un manas domas ir tādas, ka mums jāsāk iespējams ir ar kādu augstskolu, kurā gatavo grāmatvežus laicīgi jau šīs reformas laikā sadarboties, Un veidot šo te nākamo paaudzi, kas nāk uz šo te centralizēto modeli, jo, protams, neko nedarot un sakot, ka mēs vienkārši varam cerēt, kad būs kaut kur pēkšņi atradīsies labi grāmatveži, kas visu šīs jaunās lietas veids, viennozīmīgi nē. Tā kā mēs par šo domājam, šis arī tiks iekļauts ministra kabineta lēmumā, un šeit ir arī atsevišķi nodevums no Presterhaus Kūpers gada beigās, kas saucās pārmaiņu, plāns, un kur es redzu, ka viena ļoti liela daļa tieši par to, kā mēs ar šo cilvēku resursu jomu strādājam. Atbildot uz aizsardzības ministrijas valsts sekretāru, paldies jums par komentāru. Mēs arī ar Presterhaus Kūpers centāmies, cik iespējams ar jūsu resoru noskaidrot visu šīs specifikas. Šobrīd arī Presterhaus Kūpers vēl strādā, lai saprastu, ko var, ko nevar, nav man šobrīd arī saka godīgi skaidra atbildi par to, un mēs ceru uz septembru, oktobru laiku, mēs jau varam konkrētāk jums iedot šo te atbildi. Tas, ko savukārt paralēli tiek skatīts, kā nu, tas arī par ārlietu ministrijas un iekšlietu ministrijas un aizsardzības ministrijas struktūrām, kā šos jautājumus ir izcinājuši citas valsts. Mums ir tikšanās gan ar somu kolēģiem bijuši, kur ļoti, ļoti labas intervijas ar IT speciālistiem, kur ir aizgājuši arī šīs struktūras uz šo centralizēto modeli. Attiecīgi, protams, katram ir jautājumi, kā tas ir tehniski bijis un kādas ir bijušas šīs drošības lietas, bet nu, tās, acīm redzot, arī citās valstīs ir... nonākuši pie risinājuma. Jāni, varat lūdzu palīdzēt, vai es kādu neatbildēju? Es mēģināšu tādu gala kopsavilkumu no savas puses. Tad kolēģi, šobrīd ir analīzes fāze, uz rudeni būs ziņojums valdībā ar attiecīgām izvēlēm, valdības lēmums, un tad visas tās lietas jau, kas tika pieminētas, standartizācija, visi ieguvumi, investīcijas ir paredzētas šobrīd no ANM,
kur šis centralizētais iepirkums, visi ieguvumi, analīze par ieguvumiem, to, ko Edmunds arī teica, un tad saprotam, kur tad tie ieguvumi nogulst, ja, kas paliek ministrijās, mums ir jāparāda arī, kas ir kopējie ietaupījumi. Un tad tā politika ir tāda, ir burkānas un ir pātaga, un tad nevalkot garumā visu to stāstu, ir lēmums, ejam uz priekšu un vairāk nevalkam to visu garumā. Es teiktu tā, tas gala lēmums rudenī, liekam uz galdu šodien, Anita, vai vēl kaut kas ir tad piesakāms? Tad mēs sakam paldies valsts kasei, gaidām tad rudenī ziņojumu valdībā ar tām alternatīvām ieguvumiem un visu to, kas tika stāstīts, un tad tas kopīgs lēmums par to, kā ejam uz priekšu. Tad paldies valsts kasei, kolēģiem un uz sadarbību. Jā, Raivis sūta sveicienus, ka viņš mīlot. Paldies. Paldies visiem. Tad valsts sekretāra sanāksim attiecīgi šodien arī slēdzam un kolēģi pārvietojamies uz nākušo sanāksmi.